Naktsklubs Fērsts ir tāda skandāliem apvīta vieta Rīgas naktsdzīves skatuvē. Savulaik tas pamanījās vairākus gadus strādāt bez nepieciešamajām formalitātēm un atļaujām, bet pēdējā laikā izcēlies ar to, ka regulāri šeit mēģina rīkot koncertus dažādiem Kremļa režīmu slavinošiem mūziķiem. Pirms Denisa Rubļova šis naktsklubs centies sarīkot koncertus arī citiem Kremļa agresijas slavinātājiem. Viņu vidū repere Insta Samka, dziedātāji Miša Marvins un Iraklī, tagad arī DJs Rubļovs. Parasti gan uzreiz pēc koncerta izsludināšanas atbildīgie dienesti šos viesmāksliniekus iekļāvuši tā sauktajā melnajā sarakstā un pasākumi atcelti. Kluba pārstāve, kas savu vārdu nenosauca, atteicās runāt ar medijiem. Pēc kādiem kritērijiem jūs vērtējat tos māksliniekus? Neviens no administrācijas nedos jums nevienu komentāru. Kādēļ šāda pozīcija? Visu labi. Taisnības labad gan arī jāpiebilst, ka šajā pašā klubā koncertē arī karu nosodoši un Ukrainu atbalstoši mūziķi. Piemēram, Baltkrievu rokgrupa Ļapis Trubeckoj, Krievu Spļin un citi. Notiekošajiem klubā Fērsts uzmanību pievērsis arī valsts drošības dienests, bet pagaidām kluba rīcībā nav saskatīts pārkāpums, kas ļautu ierosināt lietu. Tā vietā dienests veicis preventīvas pārunas gan ar Fērstu pārstāvjiem, gan citiem līdzīgu pasākumu organizatoriem. Valsts drošības dienests aicina pasākumu organizatorus lemjot par konkrētu ārvalstu mākslinieku aicināšanu uz Latviju vispirms iegūt informāciju par šo personu nostāju pret agresoru valsti Krieviju un tās izvērsto karu Ukrainā. Dienesta vērtējumā mūziķi, kuri joprojām koncertē agresoru valstī Krievijā vai tās okupētajās Ukrainas teritorijās, tādējādi atbalsta Krievijas pastrādātos noziegumus. Līdzīgi uzskata arī par kārtību un drošību galvaspilsētā atbildīgā Rīgas domas priekšsēdētāja vietniece Linda Ozola. Viņa kluba Fērsts darbību vērtē kā provokatīvu un sabiedrību šķeļošu. Šķiet, ka tā īsti vairs nav sakritība, ka tik regulāri viņi neatlaidīgi cenšas pieaicināt viesu māksliniekus no Krievijas, kas ir ļoti atklāti Kremli atbalstoši mākslinieki. Var jau saprast, ka klubs varbūt vēlās vienkārši nodarboties ar uzņēmēju darbību un pelnīt. Un tomēr viņi riskē kļūt, zināmā mērā par tādu pro-kremliskas popkultūras perēkli galvaspilsētā. Vienlaikus Ozola norāda, ka pašvaldībai nav instrumentu, lai pārtrauktu vai ierobežotu izklaides vietu darbību izvēlēto viesmākslinieku dēļ. Tiesa Fērsts regulāri nonākot pašvaldības policijas redzeslokā dažādu administratīvo pārkāpumu dēļ. Pērn uz šo izklaides vietu bijuši aptuveni 60 pašvaldības policijas izsaukumi, šogad jau 15. Ģirds Zvirbulis, Jānis Goldbergs, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.